Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra čēlistu apvienība Dream Team plašākai publikai reizi sezonā uzstājas jau gandrīz 10 gadus. Ansambļu koncertprogrammas tiek veidotas tematiski un tajās ietverti gan čēlu mūzikas jaundarbi, gan arī jau zināmi skaņdarbi. Tas ir ieguldījums nākotnē vispār arī priekš orķestra skanējumi, ja mēs tomēr esam šī orķestra tieši čelisti. Katrs mūziķis ansamblī jūtās kā atbildīgais, kā solists, un viņam tiek dotas iespējas visnotaļ. Koncertā Lielajā ģildē no Parīzes līdz Holivudai varēja baudīt franču komponistu Gabriela Fauré, Žana Francē un Morisa Ravela populārākās pavānas. 16. Gadsimta Eiropā izplatītā lēnā gājiena deja čelu izpildījumā izskanēja īpaši cēlu un aristokrātiski. Par koncertu īpašo notikumu izvērsās muzikāli smalkjūtīgā komponista Georga Pelēča jaundarba himna 8 čeliem, kontrabasam un vibrafonam pirmatskaņojums. Brīnišķīgs orķestrs, jāsaka, tas ir čelista orķestrs, nevis ansamblis, bet tāds tik brīnišķīgs čelu koris, reti, kad var dzirdēt viņu tik daudzveidīgi un daudzpusīgi un krāšņi skan, tad liela bauda man bija vispār no šīs programmas. Mans gabals arī labi izskanē, man šķiet, ka ļoti labais un ļoti gandarīgs. Savukārt koncerta noslēgumā čelu virtuozākās partijas bija dzirdams James Baraleta temperamentīgi aranžēto melodiju popūrijā. No tādiem Holivudas grāvējiem kā mehāniskais apelsīns, Karību jūras pirāti, Terminators, Lubene un Zvaigžņu kari. Apmeklētājiem zālē bija iespēja pašiem atpazīt iemīļoto filmu motīvus. Man liekas, ka es tur ar oranžo apelsīnu, man liekas, tur maz drusiņu nojauts, bet man liekas, pārējais viss gan, man liekas, un pie Zvaigžņu kariem man pat asariņu nobiru, jo tā man no bērnības mīļa filma. Līga Gaigala un Andris Priedītis, Latvijas televīzija.